Labrīt, 3 minūtes pār 7. Dzestras rīts temperatūra lielākoties mazlietiņa zem nulles, bet diena būs saulaina. Pēcpusdienā vairāk mākoņu valsts austrumdaļā nokrišņi nav gaidāmi un temperatūra no plus 3, plus 5 grādiem Vidzemē un Latgalē līdz 7, 8 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Rīgā saulaina diena uz vakarpusi arī mākoņi kļūs vairāk un temperatūra sasniegs 6-7 grādus. Dažas turpmākās dienas diezgan līdzīgas, vienīgi temperatūrai būs tendence mazlietiņa pazemināties un rīt arī brāzmains austrumu vējš līdz 10-15 metriem sekundē. Naktīs neliels sals, dienās temperatūra no 2-3 grādiem austrumos līdz 7-8 grādiem Kurzemē. Pagājušā naktī daudziet Latvijā bija ziemeļblāzma, par to vairāk un arī par laikapstākļiem visai šai nedēļai runāsim pēc pulksten pusastoņiem dažas minūtes vairāk ar kolēģiem, bet tuliņ jaunākās ziņas.